Re, viss ēters ir te! Bet Saeima šodien atbalstīja ģenerālprokuratūras lūgumu izdot kriminālu vajāšanai deputātu Jāni Ādamsonu, kurš jau atrodas apcietinājumā. Par deputātu krīt aizdomas ne tikai par spiegošanu, bet vēl par divām jaunām epizodēm – munīcijas glabāšanu un krāpšanu. Turpinājumā nākamais stāsts. Atgādināsim, ka Jāni Ādamsonu jūnijā aizturēja valsts drošības dienests par spiegošanu Krievijas labā. Kopš tā laika viņš atrodas apcietinājumā. Izvirzītas apsūdzības saskaņā ar kriminālu likumu 85. Pantu, 85. Panta pirmo daļu spiegošana, 180. Panta pirmo daļu zādzība, krāpšana, piesavināšanās nelielā apmērā un 236. Panta otro daļu, kas paredz atbildību par šaujamieroču būtisku sastāvdaļu, šaujamieroču munīcijas, glabāšanu, nēsāšanu, pārvadāšanu, pārsūtīšanu vai realizēšanu bez attiecīgas atļaujas. Saskaņā ar Latvijas televīzijas rīcību esošo informāciju, papildus apsūdzības celtas, jo pie Ādamsona izņemti divi degvielas čeki aptuveni 100 eiro vērtībā, par kuriem viņš vēlējies saņemt Saeimas kompensāciju, un dzīvesvietā atrastas arī vairāki desmiti patronu. Neviens no Saeimas deputātiem par Ādamsona izdošanu kriminālu vajāšanai debatēs nepiedalījās. Balsosim par lēmuma projektu par piekrišanu kriminālu vajāšanas uzsākšanai pret 13. Saeimas deputātu Jāni Ādamsonu. Par 60 pret 18 atturas 0 lēmums pieņemts. Pret Ādamsona izdošanu balsoja viņa bijušie partijas biedri no frakcijas Saskaņa. Ādamsona advokāts Alberts Vaģelis Latvijas televīzijas sacīja, ka ar apsūdzībām nav iepazinies un nav saticis arī savu aizstāvamo, jo COVID-19 dēļ cietumā noteikti karantīna. Bet par to, vai Ādamsonam arī turpmāk jāpaliek apcietinājumā, jau 17. Decembrī vērtēs tiesa, lemjot par drošības līdzekļu maiņu. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.